Virslīgas sveicienas, virslīgas preview arī Eiropas čempionāta laikā nekur nepazūd, lai gan, protams, futbola daudz, futbola piesātinājums pavisam drīz jau būs gan mums, gan jums, bez tā neiztikti, jo virslīgas futbola būs daudz Eiropas čempionāta laikā un būs ļoti daudz vienlaicīga futbola. Svētdien visas četras spēles, pirmo reizi šosezon četras spēles vienā dienā, Jā, tur pa dažādiem laika posmiem tas spēles ir izkaisīts, viena spēle divos, dienas vēlā spēle septiņos, bet nu tāpat būs jāpiepūlis, lai redzētu visu futbolu iespējamo svētdienu. Es Arkadijs Birjuks, Edmunds Novickis, mans kolēģis, parunāsim šoreiz nedaudz ātrāk, varbūt nedaudz kodolīgāk kā ierasts. Arī viens būs tikai komentārs šoreiz, jau brīdinam. Sveiks, Edmunds! Jā, sveiks Arkādī. Nu, būsim godīgi, virslīgai sākas tāds kā izdzīvošanas laiks šobrīd cīņā par vietus un saulītes. Mēs ar tevi skatīsimies visu iespēju robežās, bet nu, jāatzīst, ka ne visiem ir iespējas savā dzīvi pakārtot pilnībā futbolam. Un šobrīd tādos salīdzinājumos runājot, nu, tāds varbūt skarbais piemērs, bet nu, jāpasaka, ka tev ir varbūt nepārāk vizuāli pievilcīga draudzene, bet tomēr tur viņi esi kopā. Tad kā tas skaistāka draudzene to sāk pievērst uzmanību, nevis skaistāka draudzene, bet skaistāka meitene sāk pievērst uzmanību un piedāvā savu draudzību. Nu, un tad tu domā, pie kuras palikt, vai saglabāt to uzticību, vai tomēr pievērsties tai smukajai. Tā kā mēs mēģināsim ar abām dusēties un draudzēties, bet vai visi to darīs, tas ir liels jautājums. Tāpēc varbūt arī kāds laika optimizācijas nolūkos var paklausīties mūs, var paskatīties highlights, neskatīties pilnās spēles. Nu, tas ir tā īstā realitāte. Nu, viena spēle būs šajā kārtā, ko mēs neieteiksim skatīties, ieteiksim skatīties kaut ko citu, jūs varoši vien jau nojaušat, kur tā spēle ir, lai gan tur ir viens īpašs stāsts, par ko mēs, protams, daudz runāsim, bet spēli skatīties neieteiksim. Bet sāksim ar spēli, ko var skatīties un ko var apvienot ar Euro 2020, jo spēle sāksies pulkstens divos svētdien pirms vēl Eiropas čempionāta spēles. Daugavpils celtnieku stadions BFC Daugavpils pret Valmieru. Spēle ar vairākām intrigām. Intriga pirmā, ka Valmiera nav labu laiku spēlējusi. Valmierai bija trīs nedēļu pauze, un kā Valmiera iespies iekšā atpakaļ spēļu ritmā, tā ir intriga. Un BFC Daugavpils nesliktas spēles pret Rīga FC un RFS maija beigās. Arī atcerēsimies pirmo apli pret Valmieru un 2-2. BFC patīk ciesties un varbūt arī dabūt pēc tam rezultātu mačā pret top 3 komandām šosezon. Daugavpiliešu sakarā noteikti nozīmīgi ir tas, cik ļoti ir atbūšies no savainojumiem slimībām šīs komandas spēlētāji. Atceramies spēlē par RFS labu pretsporu. Kaļiņina komanda parādīja, bet tur bija liela iztrūkuma sastāvā. Tas ir svarīgi, lai nav jāspēlē Afanasimam balstā vai Dāvim Cupcuram par centra aizsargu, lai tomēr var spēlēt savu optimālo futbolu, tad varēs arī ar pacīnīties ar Valmieru. Par Daugavpils sastāvu, jā, mēs īsti nezinām, kurš un kādā stāvoklī ir un kurš ir atvesaļojies. Toties par jaunumiem Valmieras komandā gan mēs pacentāmies noskaidrot un paklausāmies Jāni Līgatu, Valmieras preses cilvēku. Mēs te Valmierā ar lielu nepacietību gaidām čempionāta atsākšanos. Puiši ilgojas pēc futbola, to noteikti var just. Pēdējo trīs nedēļu laikā dienā esam strādājuši melnām mutēm. Pirmās divas nedēļas komanda atradās pilnvērtīgā treniņa nometnē šeit, bet Valmierā. Interesanti, jā, bet nu, viss tā kā ir izskatījās kā īstā nometnē. Mums šeit gan iztrūk 9 spēlētāji, kas bija devušies uz savām izlasēm, tāpēc un ar domu par nākotni. Šajā laikā komandā tika iesaistīti vairāki akadēmijas jaunieši, kā Nikita Cepeļevs, Martins Bokta, Ralfs Kragliks, puišiem par 15-16 gadiem, bet viņas šeit ļoti labi sev apliecināja, saprat, kur atradās, cīnījās karstā laikā, atdeva visu spēks, treneri bija apmierināti. Viegli, protams, nevienam nebija šajās divās nedēļās. Darba grafiks bija ļoti nežēlīgs. Viesnīca, trenižēšu zālē, laukums, viesnīca, pa vidu vēl pāris treniņu pie Gaujas, smiltis pret kalnu. Nu, tā kā Tamas, visi zin, kā Tamas organizēja šīs nometnes. Tas noslēgumā mums vēl bija spēle pret Metu, kurā, kā izrādījās, bija pēdējā trenerim Rihertam pie Metas turs. To uzvarējām ar 3-0.
Ļoti labi sevi te apliecināja Ēriks Puncels gūstot divus vārtus, kaut gan varēja arī pabeigt to spēli ar pokeri. Ļoti labas izdevības bija un principā Ēriks bija savā elementā. Pēdējā spēlē pret Spartaku traumās iedzīvojās vairāk pamatsastāvu spēlētāji. Daži no tiem šodien vēl nav atgriežušies kopējā grupā. Daži vēl tik drīz arī nav gaidāmi tajā. Uzvārds pagaidām atstāsim pie sevis. Nu, rītdien spēlē jau visi tad manīs. Ar vien tuvāk kopējai grupai trenējas arī tie spēlētāji, kur atkopjās no lielākām traumām, kā Alions Dojs. Nekur aiz kalniem nav arī Žoržiņu. Gaidām arī komandā vairāk būtiski sastāv papildinājumi, bet par tiem vairāk varēsim spriest kaut kad nākamnedēļ. Treneris gan viss jau pirms vienu treniņu brīdināja, ka konkurence par vietu sastāvā kļūs vēl lielāka un kādam nāksies to arī pazaudēt, bet pilnīgi noteikti tas notiks godīgā un sportiskā ceļā. Uz Daugavpili dodamies, ka ieras dienu iepriekš spēles solās būt grūti abām komandām. Karstums un sintētiskais laukums. Visi zina, ka tas ir murks pilnīgs šajā gada laikā. Nevienam futbolistam nav viegli spēlēt tādos apstākļos. Tāpēc, manuprāt, es domāju, ka uzvarēs tas, kurš spēj šo visu vislabāk paciest. Nu, jā, arī pēc neizteiksmīgās spēles par Spartaku Daugavpilī puiši noteikti mēģinās parādīt to, ka tā spēle bija viens liels starpgadījums. Pieļautās kļūdas visi ir sapratuši, ja nav sapratuši, tad treneri noteikti vēl pēdējā sapulcē to atgādinās. Lūk šādu situāciju Valmierā, Daugavpilī savukārt atslēgas figūra ir Edgars Ivanovs, un vai viņš būs atpakaļ, jo mačā pret Metu, atceramies, viņš dabūja savainojumu, un Edgars Ivanovs ir vadošais centra pussargs komandā, tieši tas, kas paņem balsta zonu, nevis, kas var aiziet flangā spēlēt kā Kovaļovs, kā Afanasjevs. Afanasjevs, tam citu jaudīgs bija šis izlašu pārtraukums, viņš spēlēja Daugavpils sastāvā pret Latvijas U19 izlase, un tur izskoloja jaunekļus, cik saprotu, divus vārdus guva. Jā, par izlasēm U19, U21 bija nometnes, bet informācijas šobrīd par tām nometnēm tiešām ir ļoti, ļoti maz. Tur bija arī divpusējās spēles, U19 spēlēja pret Daugavpili, 3-3 bija neizšķirts, tā Daugavpiliešu stāstīja, bet nu, tiešām tur tikai sastāvs varat apskatīt, kādi bija ne vairāk, kādi bija kopumā nometnēji. Tādas aktualitātes par Valmieras pārbaudes spēli pret Metu arī dzirdējāt. Jā, nu vēl jāskat par Daugavpili, kas svarīgi arī Nortīs, arī tāda pati līdzīga figūra, ka Edgars Ivanovs, šis leģionārs, iespējams, ka viņam arī bija savienojums, jo vienā no spēlēm viņa nebija. Pirms tam viņš diezgan slikti nospēlēja pret Noa, varbūt arī tas bija iemesls, kāpēc viņš pēc tam pret RFS tajā pieminētajā spēlē, kad bija daudz iztrūkumu, viņš nespēlēja, bet iespējams arī, ka pēc kādu no savainojumiem atguvās. Bet tu katrā ziņā Daugavpils labākajos mačos, kad bija Nortīs un Edgars Ivanovs, šis divu centra pusargu pāris, tad Daugavpils izskatījās ļoti labi tieši no tāda balsta pussargu, no aizsardzības viedokļa. Protams, vēl tas trio, Akintola, Kudža un Dumbijā, protams, arī tas centrālās, tāpēc arī Daugavpils tik labi ir cīnījušies par vairākam spēcīgām komandām. Palmiera pirms sava trīs nedēļu garā pārtraukuma nospēlēja savu pirmo spēli uz dabīgās zālītes, zaudēja Spartakam ar 0-1 un nebija tā izteiksmīgākā un jaukākā spēle no Valmieras puses, jaukākā, protams, nebija arī radošumu lielu uzbrukumā. Tagad atkal uz mākslīgā seguma laukuma spēle Valmierai ierastāk arī kvalitātes ziņā Daugavpils un Valmieras laukumi ir viena no sliktākajiem starp mākslīgajiem laukumiem, kur notiek nopietnas sacensības Latvijā. Tāpēc tas varbūt ļaus valmieriešiem labāk īsties. Valmiera, kā arī dzirdējāt jau dienu iepriekš, dodas uz Daugavpili. Nekas jauns arī šajā ziņā. Tāpēc pārējiem jau pie prognozēm, pie tā, ko mēs varētu sagaidīt Celtnieku stadionā. Es saku, ka būs futbols nolgušies pēc futbola, pēc virslīgas spēlēm, tomēr tas izlašu pārtraukums bija. Un parādīs arī brīvāku futbolu, radošāku, arī daugavpiliešiem šis tas sanāks priekšā, bet tomēr ar to nebūs par daudz, lai izcīnītu punktus. 3-1 Valmieras uzvara, tā būtu mana prognoze spēlēt Celtnieku stadionā. Jā, Valmiera, es teikšu, ka varbūt par skaļu vārdu kādam šitis, bet šī ir būt vai nebūt tā spēle, jo
tomēr tā Rīga un RFS bieži punktus nezaudēs, tur tās ambīcijas un sevišķi, ka tagad tik līdzīga tā tabula, tur darīs visu šīs divas Rīgas komandas, noteikti arī transferu periodā pastiprināsies. Un Valmiera pēdējo spēli atceramies zaudēja, pēc tam izlaida kārtu. Nu, Valmiera nevar atļauties zaudēt punktus tik bieži par otro ešalonu, par Spartaku, par Daugavpili. Ja tas notiks divas reizes pēc kārtas, nu nenoturēsies Valmiera līdzi un tad jau sāks vienkārši turēt savu trešo vietu. Pēc Valmierai būtu vai nebūtu spēle manā skatījumā, nu lieku, ka būs sarežģīti 1-0 Valmieras uzvara Daugavpilī. Tagad pārējiem pie spēles, ko mēs neieteiksim skatīties. Anglija, Horvātija, lūdzu izvēlēties labāk šo, bet Riga Noa, Skonto stadionā. Andra Riherta debija pie Riga FC stūres. Andra Riherta kļūšana par Riga komandas galveno treneri. Nedēļas svarīgākais futbola notikums, kas tiešām futbola notikums un nedēļas pozitīvākais notikums arī Latvijas futbolā, jo Latvijas treneris, kurš strādājis 15 gadus vienā klubā, kurš daudz kam izgaist cauri ar šo komandu, jā, var skatīties uz rezultātiem, bet treneris ir veidojis teju katru sezonu jaunu komandu no vēl jaunākiem spēlētājiem un tagad iepriekšējā sezonās vada vienu no jaunākajām Eiropas komandām. Tagad ir Spers soli priekšā un vadīs trīskārtējo Latvijas čempionu Andris Rihards debija Skonto stadionas mači pret Noa. Skatīties neiesakam, bet vairāk gaidam jau Rīgas derbiju 17. datumā. Un tad vairāk runāsim par futbolu. Jā, nu, kad tu saki, ka vairāk kārt uzsver, ka skatīties neiesakam, un, protams, tomēr drusku ir žēl arī Rīga komandas, Rīga kluba, Rīga... nezinu, trenerus, kuram tāpat debija ir Andrim Rihertam un virslīgas cilvēkus, kuri tomēr cenšas, lai virslīga kļūtu populārāka un populārāka. Bet, nu, protams, es saprotam ar tavu domu un jāpiekrīt, ka, diemžēl, bet šī varētu būt tāda kā treningspēle Rīga komandai un atkal tāpat, kā es teicu, ka man ļoti žēl, ka Liepājas jaunais futbolists, tas bija Roberts Meļķis, ko vārts pat no, nu, tādā veidā, jo debijas vārti virslīgā ir tikai viena mūžā un ka bija tāda, ka pretnieku vārtsīgs uzdāvina bumbu, iespējams, ka nevis nejauši, bet tā vēloties darīt, nu tad arī Rīga trenerim, Rihertam būs debija par komandu, nu, kur ir tāda pusizjukus un nezinu, kādā viņa stāvoklī būs. Bet tas jā, Skonto stadions, futbols atgriežas Skonto stadionā, tas ir arī tāds uzmanības vērts moments. Nu, skatīsimies, kur ir Rīga futbolisti izpelnīsies Andra Riherta uzmanību, pieļauju, ka pirmajā spēlē mēs neko daudz nenolasīsim no tā, kādi ir viņa tālredzīgie mērķi, iespējams, ka viņš uzreiz iedos iespējas kādiem spēlētājiem, kurus varbūt, piemēram, Rīgas derbijā, kas drīz vien sekos, neizmantos, tur grūti būs pateikt, vērosim Andra Riherta izvēles, tas būs interesanti. Un vēl viena lieta, ko gribēju pateikt, šajā brīdī gan izskata man no galvas, bet kas būtu Rīgas spēle aktuāli atcerēšos pateikšiem. Jā, par no pāris vārdi Bojans Kņeževiča ir diskvalificēts, viņš nepiedalīsies mačā pret Rīga FC. No nevar pieteikt jau mūsu spēlētājus. Nu, ja kurā gadījumā nevar, jo transfer loks vēl nav atvēries vaļā, bet kad versijas vaļā tāpat nevarēs no pieteikt. 30. jūnijā iespējams daudz, kas kļūs skaidrs un iespējams varētu sekot arī ap tiem datumiem no komandas izslēgšana, jo tad būs tieši klausīšanās LFF pret sporta arbitrāžas tiesu. Tāpēc tagad mums ir vienkārši jāpieņem kā fakts, ka no spēlēs, virslīgā spēlēs mačā pret Rīgā ar kādu sastāvu. Varbūt Vladislavs Skrupskis būs vārtos, varbūt kādu citu vārds ar ieliks. Tur ir arī Daniels Mišens, kurš tepat Kauguros ir spēlējis pagājušajā gadā trešajā līgā. Varbūt viņam būs virslīgas debijā, bet nu, sastāvs ir ļoti īss un tur ir risks, ka daži spēlētāji arī izkritīs uz nākamajām spēlēm diskvalifikāciju dēļ, tur dažiem ir pa trim dzeltenām kārtītēm, tāpēc tas sastāvs var kļūt tikai īsāks. Nu, par traumām, es nezinu, tur vai ir vērts runāt, traumas varētu būt kā kārtējas attaisnojums lielam zaudējumam un pieļautajām kļūdām un nezinu, nesaprotamam spēles stilam. Diemžēl šāda spēle būs, un to tikai jāpieņem, Edmund, vai tu atcerējies, ko tu gribi pateikt? Jā, es atcerējos, ko es gribēju pateikt, bet vispirms vēl cita lieta, tad būs izdevība vēlreiz aizmirst. Tad vēl piebilstot par no sastāvu, tad jautājums ir, vai Jurmala Spartaka izīrēties spēlētāji, kur spēlēs, ja viņam pat ir līguma kaut kādas saistības. Manuprāt, var viegli pateikt, ka tu esi traumēts, nejūties labi un nespēlēt. Nu, vismaz es. Ja es būtu spēlētājs kaut kādā veidā nejauši nonācis šajā komandā, nedomājot, ka notiks kaut kas slikts, un redzot šo skandālu, redzot, kas notiek medijos, redzot to vārtsarga diskvalifikāciju, vēl fonā ir Ventspils šīs lietas, kas izskanē, nu, manuprāt, nav
jāspēlē šādā komandā. Tas ir mans personīgais subjektīvs viedoklis, ja es turbūt nejuši nokļuvis, es boikotētu. Bet lieta, ko es gribēju pateikt, jā, vēlreiz tomēr par Andri Rīhertu, ka mēs ar tevi arī spriedām ar Juriži Gaju kopā, ka top 3 komandas ir sākušas sezonu un ka veiksmīgāk sāka tās divas, kurām ir vietējais speciālis pie komandas stūras, Tamas Spertija, Viktors Moros, Valnier RFS, sāka sezonu labi, kamēr Laktionos vēl nepaspēja iejusties, nepaspēja norientēties. Nu, tad gluži veikā ieklausoties mūsu šajos spriedumos, arī Rīga ir tagad izdarījis likmi uz vietējo treneri, Andris Rīherts, nu, tagad sanāk, ka to jau mēs jau arī jokojoties teicām, bet tas ir fakts, ka pieskaitot Tamazu Pertiju pie vietējiem speciālistiem, šobrīd labākais ārzemju speciālists ir Dmitrijs Mološs, jo viņa Liepājas vadītā komanda ir visaugstāk no komandām, kuras vada treneris Leģionārs, kurš šeit, nu, ne vairāk kā 2 gadus, sacīsim tā. Jo arī tā ceturtā vieta Daugavpils ar latviešu treneri, pirmās 3 komandas tagad ar vietējiem speciālistiem. Kas to būtu domājis? Vēl nesen bija mums, manuprāt, tikai, tu pateiksi precīzāk, viens vai divi treneri, ko kur apliškalā Pahars. Jā, Rīherts un jā, Kaliņins varbūt, vai Moros, jā, Daugavpilī. Jā, tā kā tā mainās ātra situācija, un vietējie treneri pēkšņi ir nopļuši starmušu gaismā, ko arī aprieks. Prognozes? Prognozes, es gan vēl piebildīšu, ka vēl pa noa sastāvu sit tas, ka tagad ir atļauts atsākties zemākajām līgām, amatieru sacensībām, piemēram, Rolands Putans tagad var mierīgi ne tikai trenēties, bet arī spēlēt Preiļu komandā, vai arī Gatis Štrauss, piemēram, vēl kāds no latviešu spēlētājiem pāriet uz sava līmeņa komandā, varbūt pirmajā, varbūt otrajā līgā. Prognoze varētu būt Latvijas, Vācijas scenārijas tikai bez Saveļeva skaistiem vārtiem, tad 7-0 Rīgas labā. Nu, tas būtu precīzi tik pats, cik bija pirmajā šo komandu spēlē. Labi, es gribu ticēt, ka no izdarīs visu, lai ielaistu maz, pēc iespējas mazāk, tikai 6-0 no manas. Jā, tikai 6-0. Spēle, ko es skatīšos, ko es arī komentēšu paralēli Eiropas čempionāta mačiem, ko es arī iesaku, jo tā, manuprāt, viss tāda atraktīvākā, saistošāka spēlē Virslīgas tuvākajā kārtā, 16.30 Lokas stadions un Spartaks pret Liepāju. Daudz ko sapratīsim gan par vienu, gan par otru komandu. Spartaks pret Liepāju pirmo reizi savā starpā tiksies šozonu. Jā, ir jūnija vidus, bet nu, kalendāra īpatnības tādas, ka Spartakam pret Liepājniekiem nav izdevies nospēlēt ne reize vēl. Pagājuši gadu atceramies. Spilgtas spēles bija, skandaloza spēle Liepājā ar piešķirto 11 metru sodu stienu galotnē. Tagad jauna vēsture, jūrmalnieki gatavojas tam, lai turpinātu iesākto mačā pret Valmieru, kur izdevās izcienīt uzvaru ar 1-0, bet pēc tam gan sekoja zaudēt punktu Ventspili. Bet tomēr jāatzīmē tās ievērības cienīgs fakts, ka Jūrmalas Spartaks divas spēles pēc kārtas nav ielēdis vārtus. Tas arī tāds labs fakts šai komandai, kas ierasti daudz ir iekšā, vēl vairāk laiž iekšā. Dāvis Sošs arī šobrīd labā formā, tāpēc pirms šī divām spēlēm bija arī 0-1 par RFS, tikai arī viena ielīsta vārti. Tā kā šī ir tā labā lieta Spartakam, jā, drusku vilšanās par to, ka nespēja uzvarēt Ventspilī komanda, bet nu, noskatījos pēc tam, nesnāca tiešai, ja nospējus ierakstā šo maču, es tomēr sacīšu, ka Spartaks, manuprāt, nespēlēja tik slikti, daudzi kritizēja, ka neuzvarēja šo arī dublieru nosacīto komandu, bet nu, Ventspilnieki spēlēja ļoti zemu, ļoti izteikti no aizsardzības, bija bieza aizsardzība. Jā, beigās Ventspils varēja izrot uzvaru, bet nu, tā spēles gaita tomēr bija tā, ka Spartaks ņēma to bumbu savās kājās, Spartaks bija tas, kas saspēlējās un bija tur arī pozitīvas iezīmes, ļoti patika Marhijos, kā spēlēja. Šis futbolists patiešām viņam līkne no kaut kāda zema līmeņa, iet tikai augšā. Ļoti jauns spēlētājs no Somijas, pavērojiet viņu, kā viņš spēlē, man patīk. Un domāju, ka Spartaks var uz šīs tieši aizsardzības, nevis aizsardzības, bet dominēšanas pamata likt tādus spēcīgākus pamatus, mēģināt vairāk dominēt un vai jāmēģina vienkārši būt vārti. Un tas arī viss šobrīd tas sniegums izskatās simpātiski. Protams, ka pretī Liepāja, tur redzēsim, kā būs ar to dominēšanu. Bet es domāju, ka pietiekami līdzīga laušanās varētu būt nebūs tā, ka tagad atkal Spartakam stiprs pretinieks un spēlēs no aizsardzības. Domāju, ka Spartaks varētu pamēģināt nodominēt. Nu, un jāpasaka, mums ar kādi ar tevi, ka dažādos čatos mēs esam ar tevi, lasām kaut kādas runas, baumas, un tad runā, ka Karašausks tomēr varētu komandā vismaz šajā reizē nebūt, ka ir atkal vai no atkal, vai joprojām salacies ar treneri Mološu, Liepājnieki klusē. Es runāju par Liepājas klubu kā tādu treneris.
drusku pat uzvalkas, ka žurnāls tik daudz vaicā par Karašausku, viņš saka, kāpēc jums jāprasa katru reizi par Karašausku, es uzskatu, ka ir jāprasa katru reizi, tas ir svarīgs jautājums, ja viņi neatzīstīs tos iemeslus un nestāsta, kas notiek, tad mēs vēl turpināsim prasīt, bet nu jā, izskatās, ka iespējams Artūra dienas Liepājā ir skaitītas, nu vai vismaz tuvākajā spēlēs viņu noteikti izskatās, ka varētu nebūt. Vai vismaz Virslīgas komandas kontekstā. Par Marhīvu jā. Tikai piebildīšu, ka viņš U21 izlasē izpelnījās izsaukumu Somijas U21, arī liels panākums, ņemot vērā, ka Somijas futbola sistēma tagad arī tādu augšupēju piedzīvo, un Somijas izlases nu, ir jau debitējusi Eiropas čempionāta fināla turnīrā, mači pret Daniju tieši dienā, kad mēs rakstam. Tad vēl par to, kāda varētu būt spēles pārtiks pret Liepā, jo tu minēji par dominanci, par bumbas kontroli, kura komanda savāks bumbu, kurai komandai būs tā kontrola, kura komanda drīzāk spēlēs kā tāds pirmais numurs un kura raudzīsies no pretinieka iespējām. Tā arī tāda intriga, bet es tiešām drīzāk prognozēju, ka tā komanda būs Jūrmalas Spartaks, bet Liepāja tiešām centīsies iziet no tā, ko piedāvā pretinieki un meklēt savas izdevības pretuzbrukumos, nu tiesa nebūs vairs tik vienkārši tas, kā bija Liepājas iepriekšējā spēlē pret Noa, kur pretinieki paši palīdzēja Liepājai organizēt ātros pretuzbrukumus un izgājienu vienotnē pret tukšiem vārtiem. Es tieši gribēju piebilst, ka, nu, ja tā pavisam savasi paskatās, kāds nezinošs cilvēks varētu pateikt, nu, Liepāja, tas jau kaut kāds gandrīz vai grands vai komanda, kas uzņem apgriezienus. Pēdējās divās spēlēs vārtu bilanci Liepāja 8-1 izklausās super iespaidīgi, bet es teikšu, ka līdz transferu periodam visticamāk liepājnieki izskatīsies samocīti. Tas spēles modelis, kas viņiem ir, nu, diez vai pa šo izlašu pārtraukumu notiks lieli brīnumi un komanda patiešām uzņems tos apgriezienus, ka Rašauska nav visticamāk. Komanda arī šajās divās spēlēs spēlēja diezgan tomēr, es teikšu, samocīti, tik samocīti, ka Kņeževičam bija jāpiepalīdz, lai tomēr pretinieki protās un iesit tos vārtus. Tāpat, protams, arī pāris spēlētāji no Liepājas bija izlasē, līdz ar ko tur arī nenoslīpēsi tik daudz un nepadarīsi to darbu tik, kā tu varbūt vēlētos, es runāju par treneru Molašu. Nu, man nav īsti ticības. Es teikšu, ka es, protams, ka Liepāja var šo spēli uzvarēt, nav nekāda šauba un visticamāk, ka tā spēle būs pietiekami līdzīga. Bet jāmin, kurš būs tas numur viens komanda šajā spēlē, es arī sliecos likt uz Jūrmalas Spartaku, kas principā ir apakšgala komanda. Pozitīvas lietas Liepājai, lai arī kāda būtu spēle, bet Gordeišukam 2-2 pret no, un viņš beidzot ir atvēries vismaz no statistikas viedokļa, lai gan, protams, pastāv varbūtība, ka tā statistika Gordeišukam pazudīs, un tie vārti piespēles izdiesīsies. Ja Nē, man liekas, ka tomēr statistika jau nu paliek gan individuālā, ja nemaldos, varu kļūdīties. Nu, varam papētīt, jo mums jau tad recendēti ir bijuši. Dāvis Ikaunieks, gan viņam tas gols paliks, gols pret Igaunijas izlase Baltijas kausā, Dāvis arī kopā ar brāli pabija. Varbūt tas arī kaut kādu tādu motivējošu morālu augšupēju šim futbolistam dos, un varētu arī Dāvis būt tas spēlētājs, kuram izdosies gūt vārdus arī Jūrmalā un fantasy ieteikums. Varbūt Dāvis Ikaunieks, ja kāds free hit vai, nezinu, vēl wildcard izmanto, tad varētu paņemt vismaz šīs spēles dēļ Dāvi Ikaunieku, lai gan tagad atkal Liepājai nāks klāt drīzumā smagāks kalendārs ar spēlēm pret komandām no turnīra tabula augšgalā. Un tu jau sāk minēt par prognozēm, es izteikšu savu, es teikšu, jā, Spartaks dominēs, bet atkal varētu notikt kaut kas tamlīdzīgs, kas bija pagājušajā gadā mājas spēlē, kur 2-0 bija vadībā, bet izlaida to vadību galotnē, ka Liepājai izdosies panākt neizšķirt un spēle noslēgsies 1-1. Es, kamēr tu runāju, apskatījos bukmekaru koeficientus, nu tādas nelielas favorītas lomā ir Liepāja, 2-15 uz Liepāja, 3 uz Spartaku, es teikšu, nevienam neiesaku riskēt ar īstu naudu, bet virtuāli lieku uz Jūrmalas Spartaka uzvaru. Un varbūt pat uzlikšu 3-1, nesasitam pret Ventspilī Spartaks vārtus, bet uzbruka daudz. Liepāja tik dziļi neizsargāsies, Liepāja ir augstāka pašcieņa. Nu, un arī cits materiāls, protams, nekā Ventspilī Liepājnieks spēlēs augstāk. Un tas dos iespēju Spartaka ātriem tehniskajiem uzbrucējiem. Tā kā 3-1 prognozēja daudz vārtus un Jūrmalas Spartaka uzvaru slokam. Noslēdzošā spēle kārtā. Ļoti īpaša spēle. Pirmo reizi futbola skolas, tagad jau futbola kluba metas vēsturē, komandas galvenais treneris, īstais galvenais treneris, nemaz amata pienākumu izpildītājs, būs ne Andris Rihards. Andrejs Glušuks viņam debija kā virslīgas trenerim. Pat tad, kad Andris Rihards bija vai nu diskvalificēts, vai nu izlašu laika devies kopā ar izlasi, metu vadīja Viktors Mazurs, cik atceros, visās reizēs tas ir bijis, varbūt
kaut kāda viena spēle ir bijusi citādāka, bet Mazurs bijis. Tagad Andrejs Glušķuks, galvenais treneris, kurš 2013. Gadā pievienojies Meta, iepriekš bijis konto sistēmā. Tagad viņam debija pret Viktora Moroza vadīto RFS. Atkal pieliekam tādus iekaviņus, ka šī ir RFS pēdējā spēle pirms Rīgas derbija, kas gaidams 17. Jūnijā. Jā, Laktionovs ir prom, Rihards paliek un klāt nāk Glušķuks, līdz ar ko latviešu treneru skaits virslīgā vēl vairāk palielinās. Vēlreiz izcelsim šo faktu, ka daudz vietējo speciālistu tagad strādās virslīgā un cerams, ka Glušķuks kļūs par vēl vienu ar laiku, kuru mēs varam izskatīt kā kandidātu. Nu, piemēram, ja vajadzīgs un 19.1 izlasē, vai nezinu, arī varbūt kāds lielāks virslīgas klubs un noskatīs šo speciālistu, ja viņš sevi labi apliecinās. Svarīgākais ir, ka šī iespēja tiek dota. Nu, un vēl tādā es ar smaidu iedomājos, ka bija tie lielie derbija Daugavpils pret Metu, un joprojām, no, piedodiet, kas lieto vārdu derbijs, tas nav derbijs, bet principiālā cīņa Daugavpils Meta, tad bija treneris Moros un treneris Rikerts, un man šīs duelis vienmēr likās saistošs, divi vietējie speciālisti, kuri mēģina pierādīt, kurš ir viens otru cienīgāks, kurš ir labāks, arī komandas. Un tagad būs Rīgas derbijs, Rīga RFS, Rikerts pret Moros, šie divi treneri nomainījuši Daugavpilu un Metu pret vietējiem grandiem, nu, kas patiešām ir patīkami un interesanti. Jā, RFS Meta par šo spēli, nu, skaidrs, ka Moros mēģinās parādīt Glušķukam realitāti, kur viņš ir nonācis un cik smagi viņam būs. RFS būs liela favorīta, te nav nekādu šaubu, pat nezinu, ko mēs tevi varam tik daudz runāt, jo, nu, Meta ir laikam jau vairāk atvēl uz emocijām, parasti saka, ka atnāk jauns treneris, tad ir kaut kāds tāds morālais pacēlums, uz to var Meta mēģināt spēlēt. Protams, uz Muritalu Kallašu. Muritala pagaidām vēl nav devies līdzi Andrim Rihartam, par ko mēs daudz spekulējam pagaidām. Viņš ir Metas uzbrukuma līderis, bet nu, liels favorīts būs RFS. RFS jāpierāda, ka ir tiešām, lai nav tā kā par Daugavpili, lai nav mocību, lai ir pārliecinošāks sniegums. Un pēdējā laikā RFS ar momentu realizāciju nesekmējis. Bieži vien tas XG viņiem ir augsts, bet nekāda neizdod. Viņš saka, sanāk nervozēt. Viktors Moros pēc katra mača nāk uz preses konferences, un tu redzi, ka viņam atkal ir daži sirmi mati klāt, un ka viņš atkal nervu šūnas ir patērējis, viņš prata šādu galvu un saka, ka vajadzēja ātrāk pabeigt spēli. Un tas tā patiešām ir taisnība pret Jūrmalas Spartaku 1-0, kur varēja būt 4-1. Pret iepriekšējā spēlē pret Daugavpili tas pats, un bija arī vēl citas spēles. RFS jāsāk sist iekšā vārti no labām pozīcijām. Kur Viktoram Morozam sirmie mati parādās? Tas arī tāds smieklīgs, amizants moments. Bet par Glušķuku vēlreiz piebildīšu, ka mūsu kolēģis Agris Suvējs, deviņš komentēs šo spēli, bija atradis bildi, kur Glušķuks kopā ar Skonto jauniešu komandu 2001. Gadā dzimušo futbolistu komandu Gotī Cup turnīrā, un tur ir futbolista, kuri šobrīd jau ir RFS un Meta. Ir Renārs Vārslavāns, Rihards Ozoliņš, ir Normunds Uldriķis. Līdz ar to Andrejs Glušķuks, jā, viņam debija pieaugušo futbolā, patiešām īstā, bet viņš ar teju visiem Metas spēlētājiem, šī brīža Metas spēlētājiem strādājis daudz, viņus pazīst. Un tas ir tikai loģisks solis, ka šīs treneris tieši kļuvis par Metas komandas galveno treneri, ka izgājis cauri sistēmai, zina spēlētājs un bieži vien tie ir pozitīvi stāsti, un tie var nospēlēt par labu un arī dos, es domāju, papildus emocijas tiem spēlētājiem. Nu, to jau teica, ka jauns treneris un papildus emocijas. Ko mēs gaidām no RFS? RFS un izlasi vienmēr atceramies šo sakarību, jo bieži vien vēsture rāda, ka pēc izlašu pārtraukuma RFS aizveda nepārliecinošu spēli. RFS vēsture ir pat bijis gadījumis, pat paliekas, ka divi gadījumi, kad RFS tieši pret metu spēlēja pēc izlašu pauzes un zaudēja. Un tiesa tagad gan RFS kādu laiku Metē nebija zaudējusi, ir uzvaru sērija arī RFS par Metu. Pamazām saka krāties, taču tagad Metē varētu rasties iespēju ieķerties un parādīt pozitīvu rezultātu. Un ja vēl par futbola spēli kā tādu no taktiskā viedokļa, tad interesants jautājums ir, kā spēlēs Metē. Atkal tas pats vecais jautājums ar diviem vai ar trim centra aizsargiem. Pirmkārt, ir cits treneris, Glušķuks, varbūt viņam ir cits skatījums uz taktiskām lietām, varbūt mēs pavisam redzēsim citu izvietojumu, citu pieju, bet nu, es domāju, ka viņš drīzāk būs tāds kā mantinieks un turpinās Andre Rihardi iesāktot ceļu, bet otrkārt ir atceramies vēl pirms izlašu pauzes spēlē pret Rīgā Meta sastāvā sarkano kartītu nopelnīja Ilja Korotkus, viņam šis mačs ir jāizlaiž pret RFS, līdz ar ko ja Glušķuks vēlēsies spēlēt ar trim centra aizsargiem. Tad ir jāiesaista noteikti Daniels Fedorovičs, kurš kādu laiku nav spēlējis. Viņš spēlēja sezonu sākumā vairāk, pēc tam zaudēja vietu sastāvā. Atceramies, atnāca arī Musā,
ka tie pamata divi centra aizsargi šobrīd palikušie, neskaitot diskomfortu Korotu, ir Musa un Normunds Uldertis, nu tad trešais varētu būt Fedorovičs, bet atkal, ja nu kaut kas notiek spēles laikā, vai tur būs vēl pienācīga maiņa un vēl atradīsies vēl kāds, kurš par šo spēlē šajā pozīcijā, tas ir jautājums. Ka divi vai trīs centra aizsargi skaidrs, ka pret RFS jaudīgo uzbrukumu, nu vismaz man šķiet, ka prasās spēlēt to 5-3-2, metēji tas tīri labi sanāca un ir iespēlēta šī schēma, bet tas, ka Korotkova nebūs, tas tomēr diezgan liels mīnus metas komandai. Nu un intriga metas sastāvā, kurš dosies radošajā galā, teiksim tā, vai paliks uzticīgs jaunais treneris pārim Grinbergs un Vapne, nu, proti Muritalas palīgi pāris Grinbergs Vapne vai tomēr arī. Dmitrijs Zeļenkovs, kurš uzņem formu, arī Rainis Talbergs, kur uzvārds gan, diemžēl, kaut kādā nepatīkamā sakarā izskanēja šundaļ, bet nu negribas pat par 1% ticēt, ka Talbergs kaut kur bija iesaistīts. Viņš jau nav vienīgais RFS spēlētājs, kurš izskanēja. RFS metis vai... nu jā, RFS, nu šīs spēles dalībnieks sakarā tieši tā. Bet RFS kontekstā, jā, Vitalis Gudinskis, stoties atpūties, Elvis Tugls arī nospēlējis maz, bet nu, tur ir arī Žiga Lipuščeks. Ja pareizi atceros izlaidīs šo maču, jā, pagājušas divas nedēļas, jā, Lipuščeks izlaidīs. Tas man palicis atmiņā, jo tieši jā, komentēju spēles, bet nu, pēdējo spēle par Daugavpili, kas bija RFS, pirms izlašu pauzes, tā kā fantasy spēlētāji, nu, jāpadomā, viens spēlētājs jau jums varētu būt nost no komandas. Un tagad prognozes, nu, neraugoties uz to, es domāju, ka RFS nospēlēs sausā un neļaus metā iesest, neļaus Muritalam iesest. Un izcīnīs uzvaru ar 2-0. Es būšu nežēlīgs un teikšu, ka 4-0, ka RFS beidot sāks sist iekšā un tomēr būs pasmagi metas komandai pasīnīties šajā mačā. Jā, tas ir par gaidāmo kārtu, gaidāmo spēļu dienu, svētdiena 13. jūnijas un 16. kārta. Arī 17. kārta būs līdzīgā formātā, 4 spēles vienā dienā, tur Rīgas derbijas. Rīgas derbija mūsu kolēģi no pāris kalsiem vai kanālu par futbolu sagatavojuši lielo preview, drīz laidīs klajā starp 16. un 17. Kārtu, tāpēc mēs kaut ko lielu negatavosim, bet nu, centīsimies atspoguļot jau pašu spēli un to, kas būs pēc tās. Bet tagad koncentrējamies svētdienai un tuvākajām spēlēm.